esat atpakaļ Rigatecast studijā, un šodien runājam latviešu valodā. Kāpēc gan ne? Jāuztaisa kaut kādas pārmaiņas. Un šodien pie manis ir divi ļoti īpaši svarīgi, precīzi, lai viņi paši par sevi pastāst, kādi viesi viņi ir, citādāk es fantazēju. Mums ir Jānis un Egita. Varbūt jūs varētu vispirms tā dažos vārdos par sevi, kā jūs esat tā teikt šeit nonākuši, ar ko jūs nodarbojaties, kāpēc jūs esat tik svarīgi. Nu tā. Jā, varbūt sāksim ar mani. Es esmu Egita, es esmu no Valsts digitālās attīstības aģentūras. Šobrīd mans amats jau ir direktora vietniece elektroniskās pārvaldes jautājumos, bet aģentūrā es sāku strādāt jau 2009. gadā, tā ka ļoti sen. Sāku strādāt par projektu vadītāju, par IT projektu vadītāju. Diezgan strauji man arvien piedāvāja izaugsmi karjeras. Es pati nekad CV nekur neesmu sūtījusi, man vienmēr uzaicina uz amatiem. Iespējams, ka tas arī ir tas talants, kas man piemīt, ka tās ir vadīt prasmes, jo mani darbinieki vienmēr mani raksturo, ka es esmu ļoti empātiska un pie manis vienmēr var vērsties visos jautājumos. Arī tad, ja cilvēkam ir saslimis kaķis un viņam vajag vienkārši brīvu pēcpusdienu, jo viņš slikti jūtās, vai arī viņam ir jārisina kaut kāds nenormāls jautājums ar miljonu projektu, tad es vienmēr esmu atvērta. Un es vienmēr visiem darbiniekiem, kas mums atnāk darbā, pasaku, mēs esam horizontālās attiecībās. Es neesmu priekšniece. Es esmu priekšniece tad, ja vajag izpildīt darbus, bet mēs esam horizontāli tā. Mēs esam uz tu, neviens nav uz jūs, un man tādas jūsu attiecības vispār nepatīk. Es tiklīdz satiekos ar kaut kādiem partneriem vai cilvēkiem, ļoti ātri mēs pārējām uz tu. Man patīk tāda dabīga komunikācija. Cik liela tad ir tava komanda? Mani komanda ir nedaudz pār par 100 cilvēkiem. Digitāla aģentūrā mums patiešām ir tas kompetence. Vairāk par 40 sistēmām mēs atbildam. Pazīstamākās noteikti Latvija LV un varbūt elektronisko iepirkumu sistēma, kuru gan šobrīd ir pārņēmis jau IUPS. Bet mums ir ļoti daudz citas backend sistēmas, ar kurām strādā valsts pārvaldes iestādes un pašvaldības, un kuras sabiedrība nemaz neredz. Tāpēc tā komanda mums ir ļoti liela. Tur ir gan administratori, DevOps cilvēki, infrastruktūras administratori, tīkla cilvēki. Milzīgs skaits ar sistēmu analītiķiem, produktu owneriem un projektu vadītājiem. Jā, un koriģē mani, ja saku nepareizi, bet liela daļa jūsu darba, protams, sākumā ir tādi arhitektūriskie lēmumi, bet pēc tam ir tāda gandrīz kā bedre un beigās ir uzturēšana. Jā, precīzi. Mēs esam sākumā gan no plānošanas, tad ir ražošanas posms. Ražošana gan notiek ārpakalpojumā, slēdzot līgumus ar atbilstošu iepirkumu likumam, ar ārpakalpojumu programmētājiem, bet jā, tad pēc tam ir uzturēšanas fāze. Ir dažas sistēmas, kuras dzīvo uzturēšanas fāzē diezgan omulīgi, un viņas netiek raustītas ar tādām arhitektoniskām izmaiņām, bet ir sistēmas, kurām nāk gan dažādas Eiropas regulas prasības, gan arī sabiedrības prasības, un mēs esam tādā nepārtrauktā attīstības mutulī. Jā. Man šķiet, es varbūt kļūdos, ka Jāni, tev ir tieši otrādi varbūt pat. Tātad, Jāni, kas esi tu, ko tu dari, kā tu esi šeit norādis? Jā, tad es esmu Jānis Ziediņš un šobrīd un joprojām strādāju Kultūras informācijas sistēmu centrā. Šobrīd esmu direktora vietnieks digitālas attīstības jautājumos un, principā, ka Egita strādāja pat nedaudz ilgāk, kopš 2005. gada. Un man ik pa laikam ir studentiem jāstāsta arī, ko mēs darām, kā mēs strādājam. Tad tas parastais jautājums ir, kāpēc tik ilgi un kāds ir tas iemesls. Mana tā atbilde būtu noteikti tā, ka ir interesanti un tas, kad ir interesanti, mainās šīs tehnoloģijas, mainās iespējas, ir viena no tām atbildēm, kāpēc es šeit arī darbojos tik ilgi. Un, Kultūras informācijas sistēmu centrs ir audzis. Mēs esam auguši no vienas bibliotekas sistēmas. Un, es teiktu tā, ka jebkurš, līdzīgi kā Latvija LV, tad jebkurš, kurš ir bijis bibliotekā, arhīvē, muzejā, ir noteikti saskāries ar kādu no mūsu risinājumiem, uzturētajiem risinājumiem.
Un varbūt no tiem pazīstamākajiem pēdējo 10 gadē ir valodu tehnoloģija platforma Hugo, kas ir tāds MI sākums, mākslīga intelekta sākums visam. Un cik liels ir KISTS? KISTS bija lielākoties no sava laika bija 25-30 cilvēki, bet pēdējos 2 gados bija tika veikta tāda kultūras ministrijas resora iekšējā reorganizācija. Šobrīd mēs esam nedaudz virs 60 cilvēkiem un principā apkalpojam visu resoru, gan datorus, gan sistēmas. Un sistēmas skaits droši vien tāds grūti nosakāms, jo kā skaits sistēmas, bet droši vien 15-20 arī mums ir tās sistēmas. Bet jā, mums ir, tas arī ir viens no tādiem darba laukiem, ko mēs darām. Bet tad jūs paši izstrādājat arī kaut ko? Nē, mēs paši neizstrādājam. Mēs esam tie, kas uzklaus šīs biznesa prasības, pārtulko tehniski un tālāk jau ievieš, vada projekts, īsteno, respektīvi pārvalda visu šo portfeli, kas ir. Un mēs nodrošinām praktiski visiem, kas ir mūsu klienti, nodrošinām šo risinājumu ieviešanu, uzturēšanu. Viņi ir tie, kas prasa mums šīs prasības un jā, ikdienas darba nodrošinām. Tad par interesanto. Ja mēs paskatāmies 10 gadus atpakaļ, tas ir sen. Kurš tad vairs atcerās, kas bija 10 gadus atpakaļ? Bet kaut vai 5 gadus atpakaļ, tas bija tikpat kā vakar. Es nerunāšu par Covidu, es runāšu par IT, vai tagad ir kaut kas, kā jūs noķerat interesanto šodien? Jo 5 gadus atpakaļ tomēr bija mierīgāk tā dzīve, vai ne? Kā jūs uz to skatāties? Kā jūs individuāli, pirmkārt jau kā cilvēks, kā jūs sekojat jaunajiem? Droši vien tas mākslīgais intelekts šobrīd ir visiem ieviesis zināmas izmaiņas, ir jāseko līdz tendencēm. Un iepriekš arī pirms gada bija aptaujas no varam ministrijas, kā valsts iestādes ievieš mākslīgo intelektu un visiem jāievieš mākslīgais intelekts. Tur varbūt nedaudz ir jau tas furors noplacis, jo visiem nevajag mākslīgo intelektu. Ir arī jomas, kurās viņu vienkārši nevajag lietot un viņš nav noderīgs. Tas mākslīgā intelekta tendencēm, līdz ar to arī mēs sekojam līdzi. Interesantums ir tajā, ka man personīgi visu laiku interesē, kādas ir sabiedrības gaidas no mūsu pakalpojumiem un ko viņi ir izdomājuši jaunu, ko viņi atkal gribētu lietot digitāli un kam mums tad ir jāsako līdzi un to jāuztaisa. Vienīgi valsts pārvaldē ir nedaudz tāds kā mīnus, ka mums nav ļoti ātra ražošana. Tad, kad mēs uzprojektējam, pasūtam uz ražošanu un kad tas nonāk pie sabiedrības, tad viņi saka, ak, tad beidzot jūs to esat uztaisījuši. Mēs jau to gribējām pirms 1,5 gada, jo tā ražošana mums ir ārpakalpojumā, līdz ar to ir tā aizture laikā. Mēs jau gribētu jau rīt ieviest visus tos jaunumus, kurus sabiedrība gaida, bet cerams, ka tas varbūt tās kaut kad sanāks arī ātrāk. Es uz to vēl joprojām ļoti ceru, ka kaut kā mainīsies tas ražošanas ātrums un ka mēs arī izstrādātājiem varēsim dot vairāk agilā un sprintos piegādes sagaidīt, jo valsts pārvaldē tas agils ir nedaudz salauzts. Jo mums vienmēr ir ierobežots budžets un ierobežots laiks. Savukārt agilā jau tas viss ir tāds izplūdis un var pamēģināt un nesanāc, un mēs varam pamēģināt vēlreiz, bet valsts pārvaldē to, ko pamēģina, to tad ir obligāti jāievieš. Tā kā pie tā vēl ir jāstrādā, kā varētu to agilu valsts pārvaldes izstrādēs arī iedzīvināt. Mēs noteikti atgriezīsimies pie tās tēmas, tā ir interesanta tēma. Bet tu, Egita, pat kā cilvēks, kā tev izdodas noķert to, vai tas ir mākslīgā intelekta vilcieniņš, tas ir kaut kāds ļoti strauji vilcieniņš. Kā tu kā cilvēks tiec līdzi šim tehnoloģiskajam progresam? Ko dari? Droši vien, ka ikdienā es piedalos diskusijās ar visiem partneriem un ar saviem kolēģiem, un tur arī var uzzināt, man nebūs laika lasīt visus jaunumus, atzīstu. Tad man nepaliks laika vairs arī pat aiziet gulēt, tāpēc es labāk pajautāju kolēģiem, ko viņi jauni ir uzzinājuši, viņi dalās ar pieredzi. Mums arī aģentūrā ir tāda kā pieredzes dalīšanās pasākumi, kur var pastāstīt, ko katrs ir iemācījies. Tagad tikko arī mēs, tas gan tāds varbūt tās iekšējā lietošanā vairāk, bet mums bija kopilotu aģentu sesijas, kur kolēģi saražoja vairākus kopilotu aģentus, un tagad notiks iekšējā dalīšanās ar to un pieredzes apmaiņa.
Bet jā, diskusijās pamatā es uzzinu dažādus jaunumus, un tad es viņus arī pie sevis pārlasu galvā, kas no tā visa varētu noderēt turpmāk. Un, ja ir izdevība, tad es piedāvāju arī tiem, kas pieņem politiskos lēmumus, kurā virzienā varbūt vajadzētu vairāk strādāt un kas varētu aiziet. Jā, un Jāni, jums kaut kā savādāk, citādāk tas notiek? Nē, droši vien viens no maniem arī tādiem ātriem informācijas avotiem vienmēr ir bijis Twitter, jeb X šobrīd. Kaut kā man tā plūsma ir tāda, ka tomēr parādās kaut kādas lietas, un otrs, kad mēs KISā mēģinām arī tomēr tādos mazos pilotos nosacīt eksperimentēt un kaut ko pamēģināt un paskatīties, vai tas strādā un iet uz priekšu. Un noteikti arī tas, kas mani personīgi, tā arī dzēni ir, vai tas, ka mēs strādājam to rezultātu. Mēs gribam to rezultātu sasniegt, lai viņš ir un lai viņš strādā. Un tās tehnoloģija izmaiņas ir nes mums līdzi. Un tas, ko Egita varbūt nepieminēja, kas mums arī vēl viens tāds mīnus, ka mums jādomā, kas būs pēc 5 gadiem. Jo mūsu tā dzīve nosacīta ir tādos ERF vai citos blokos. Mēs attīstām tās sistēmas, un tas, kas mums tiešām ir ļoti sarežģīti, mums ir izdomāt, kas būs pēc 5 gadiem, lai tā sistēma pēc 5 gadiem, pat ja viņai nebūs varbūt finansējums, viņa strādātu un būtu atbilstoši tam laikam. Un tas ir tas, kas mums visu laiku ir jādomā, kā tad to noturēt. Bet šobrīd es domāju, ka tas cikls ir samazinājies, un mēs tomēr mēģinām samazināt to laiku. Un, tas agils ir viens ieviest ātrāk, ieviest pa blokiem, mēģināt ātrāk ieviest, lai nav tā, ka atpaliek jau ieviešanas brīdī. Un tas ir tas izaicinājums. Un es teiktu, ka tas ir arī kaut kādā ziņā tas, kas man mūsu to darbu interesanti padara. Tad kā jūs atrodat resursu, laiku, kapacitāti, lai eksperimentētu, jo tomēr izstrāde arī jums esot caur ārpakalpojumu, tu tikko minēji? Mēs saucam vai strādājam tādos mazos proof of concept, un tas neprasa lielu laiku, tas prasa varbūt mazu finansējumu, partneru ārējie, lielāki, mazāki, un mēs vienkārši pamēģinām kaut kādu lietu, kas mums pieņemsim pavisam triviāli, varbūt senāk bija filmas vai portāls straumēšana pa visu pasauli. Liekas, ka mums te internets, viss ir datu centri, viss strādā, bet reāli, lai Austrālijā parādītu to filmu, tā tik viegli tas nav. Un mēs uztaisījām mazu proof of concept, pārbaudījām, kā strādā Azure CDN risinājums, un principā šobrīd jau visu pasaules to straumēšanu, visu festivāls nodrošina tieši Azure CDN, bet tas bija mazs pilotiņš, lai pārbaudītu, vai tas tiešām strādā. Bet tas ir tāds atkal izaicinājums, kas bija jāatrod. Jo, protams, ka mums jau visiem likās, ka mūsu internets ir labākais pasaulē. Kas tā arī ir, bet līdz Austrālijai diez vai tas tā. Kuriem mēs tagad oficiāli skaitamies internetā ātruma ziņā? Nezinu, man liekas, ka mēs tur krītās, man liekas, bišķiņi pa laiku. Tad, atgriežoties pie tā it kā agile, bet lai ķertos pie agile, vispirms vajag finansējumu. Tad tu ieminējies, Egita, ka tu iesaki, dod padomus, ko mums tālāk vajadzētu darīt. Vai varat, nezinu, kurš ir tuvāk tā teikt tiem lielajiem lēmumiem par to, kādas tālāk IT sistēmas valstī būs, un mazliet ieskicēt vienkārši to procesu, pirms mēs vispār tiekam pie tās izstrādes, kā tas vispār notiek? Tā teikt, jums rodas ideja, vajadzētu darīt šo te, kas tālāk notiek pēc tās idejas? Labi, es tad pastāstīšu uz praktiska piemēra. Ir radīta sistēma Dagras. Esi dzirdējis par Dagru? Jā. Kaut kas ir dzirdēts. Dagras sistēma radās no daudzām lietotāju sūdzībām par to, ka no iestāžu pamata sistēmām nevar izgūt datus tajā laikā, kad viņus gribās izgūt, piemēram, vakarā, brīvdienās, svētku dienās, jo iestāžu sistēmām ir savs pieejamības laiks, viņām ir apkopes darbi, viņām ir varbūt notikusi kaut kāda avārija, kuru atkopšanās ir pietiekami ilga, un tas ietekmē lietotājus. Lietotāji nevar izpildīt e-pakalpojumus, nenotiek datu apmaiņas, nenotiek automātiska lēmumu pieņemšana, kas datos balstīta valsts pārvaldē tomēr notiek. Lai gan varbūt sabiedrība domā, ka nenotiek un visur prasa papīrus, bet notiek. Un tad tas viss savācās kopā tādā lielā vajadzību kopumā, un mēs diskutējām ar Varam ministriju, kas ir politikas veidotājs par digitālo attīstību,
ka ir jāuztaisa sistēma, kura dublē visus datus vienā lielā datu ezerā, un iestāžu pamatdarbības sistēmas tad var dzīvot savu dzīvi, veidot savus apkopes darbus, kāds viņām ir ērtākais laiks, nerūpējoties par to, ka klienti tajā brīdī nesaņems datus, jo datu kopija tajā brīdī, kad viņiem varbūt ir aktīvie uzkopšanas darbi, tad viņi varbūt ir ar laika nobīdi, bet dati ir pieejami. Un nav šie pārtraukumi. Un tā radās Dagra sistēma, kurai ir ļoti liels pieprasījums, un arī iestādes pašas ir priecīgas, ka viņas var savus datus nolikt tur. Citi liek ar sinhronitāti reizi sekundē vai pēc katras savas transakcijas savās sistēmās, citi liek reizi diennaktī. Katrs biznesa turētājs pats pieņem to lēmumu, bet Dagra sistēma ir tā, kura tālāk izplata visiem datu devējiem datus 24/7. Kaut kas piebilstams? Tas jauna sistēma rašanās rodas parasti no kaut kādas vajadzības. Mums pirms 5, jau 7 gadiem, laikam jāsaka, radās autortiesību pārvaldības sistēma, kur mēs saucam par Apple, kas praktiski šobrīd satur vairākus miljonu objektu, informāciju vairāk miljonu objektu un automātiski aprēķina autortiesības. Kultūras nozarē tas diezgan svarīgi, tāpēc, ka lietotājiem, kas ir gala lietotāji, viņi nepārzina to autortiesību likumu, un tur ir specifisks formulas, kas to dara šobrīd automātiski. Mēs pakāpeniski integrējam visās sistēmās, kas ir saistīts ar kultūras jomu. Un plānojam, ka kaut kādā veidā arī atvērsim to, ka jebkurš varēs pārbaudīt, vai pieņemsim konkrētam digitālam objektam, vai ir vai nav kaut kādas tiesības tieši autortiesībām. Un tas fonā darbojas, un pieņemsim, ir mums pāris arī sistēmas. Nacionālā biblioteka arī pieņemsim periodika. Katrs pieprasījums, kas nāk, tiek pārbaudīts. Var vai nevar skatīties, var vai nevar atrādīt. Respektīvi, tas ir tas kultūras satura pieejamība, bet automatizēti, jo iepriekš bija tāds mazs bardaks tajā visā. Kā kurā sistēmā, kā kurā tiek lauki apsalikti. Mēs esam šobrīd lielās iestādes visi salikuši to kopā, un šobrīd iet viss pēc viena principa. Bet tas atkal ir tas, ko Egita arī teica, ka tas prasa laiku, kamēr visu to saliek atkal tādā vienā kopumā, vienādi. Labi. Jā. Tā tad iztēlojamies situāciju, ir problēma, ir vajadzība, ir lēmums, ka to vajag arī izsināt. Un tad ir jāsāk projekts, ir pat finansējums, bet projekta sākumā jau tiek pateikts, ir jābūt gatavam 1,5 gada laikā, un šis te ir dziļš tehniskās specifikācijas saraksts. Tā tas laikam pie mums notiek. Ja mēs runājam par agile, tad būtu mazliet savādāk. Tomēr jābūt tai pasaulē, ka finansējums ir, vīzija ir apmēram skaidra, un ejam uz priekšu un daram. Ne jau haosā, bet daram pēc drusku citādākas metodoloģijas. Kas šobrīd ir tas, kas mūs kā valstī ierobežo, lai ietu vairāk pēc šī te agile principa? Kas būtu jādara savādāk un tā praktiski? Es no savas puses varētu pateikt to, ka pēc tā īsta agile mums pietrūkst cilvēku resursu, mums pietrūkst tā laika, lai to reāli mēs esam ieviesuši tādu vidēju kaut kādu agile līmeni. Mums nav, es negribētu teikt, ka mums vairs nav tas tehniskās specifikācijas saraksts tādā tradicionāli izpratnē. Mēs ejam uz lietotāju stāstiem, un principā mēs arī bīdam starp sprintiem jau kaut kādus rezultātus. Bet kas ir vēl būtiski, ka mums arī jāiemācās ne tikai pašiem strādāt, ne tikai ar izstrādātāju jāsaliek kopā tas mūsu agile šī brīža, bet arī ar klientu, kas ir gala klients, kas pieņem tās sistēmas. Jo mums ir daudz šī ārējie klienti, iestādes, kurām šīs sistēmas uzturam, un arī viņiem jāsaprot, kas ir tas, kas notiek vienu sprinta galā, vai kas ir laidiena galā, un kā tas kopā, kā tas notiek, jo mēs uztaisam sprintu, un tur nav viss. Un tas ir tas, kas ir jāmācās, bet mēs pakāpeniski ejam, un es domāju, ka tas izveidosies kaut kāds tāds mums pieņemams tāds izstrādes process. Jums tas attīstās? Jā, mēs attīstam tādu savu iekšējo procesu, lai mēs tomēr kaut kā visi strādātu pēc viena veida. Labi. Cik slikti ir? Nē, ir ok, jo mēs manā iestādē jau vairākus gadus esam no lielo tehnisko specifikāciju rakstīšanas atteikušies. Mēs ražojam pēc kārtas ļoti daudz darbu uzdevumus, un tad to sistēmu tiek radīta pa tādiem maziem Lego gabaliņiem,
sākumā uzradot tādu moduli, kas ir pats vajadzīgākais. Iespējams, ka viņu jau ir iespējams palaist produkcijā relīzi. Bet, ja nav, tad mēs viņai kabinam klāt vēl funkcionalitāti, kamēr mums beigās rodās tas lielais produkts, kuru mēs esam projektā iecerējuši uztaisīt. Un tā mēs esam ar, jau, man liekas, pēdējām 5 sistēmām šādā ceļā arī viņas uzbūvējuši. Vēl Agile vai kopumā labā praksē ir ļoti par, ka sistēmai ir jānodod, precīzāk, pabeigtā funkcionalitāte ir jānodod un jāpalaiž uz produkcijas vides, principā nekavējoties, tikko tā ir notestēta un akceptēta. Kā ar to veicās? Es tomēr dzirdu ikdienā ļoti daudz sarunas par lielajiem laidieniem. Mēs ejam ātrāk. Mēs jau mēģinām MVP veidu, jau vienā no projektiem mēģinājām MVP jau tādu ātrāk jau palaist. Un, principā, šobrīd jau, bet tas ir sabalansēt tās cilvēku resursu, iespējas ar testēšanu, ar to, jo tas viss ir saistīts. Ja nav tas resurs, kas var notestēt, mēs nevaram arī palaist nenotestēt produktu. Un tāpēc arī jāatrod tas balans. Bet mēs ejam arī, kā Egita teica, mēs arī ejam jau pa mazākajiem blokiem. Mēs laižam ātrāk jau produkcijā, jau tos risinājumus mēs negaidām 2, 3 vai kā agrāk pat 5 gadus. Man liekas, kad bija pat situācija, kad programmēja Waterfalls un pēc tam 5 gadus apmēram gaida līdz produkcijai. Šobrīd nē. Mēs arī liekam produkcijā to, ko var uzlikt, tas, kas ir funkcionāli neatkarīgs. Ja ir kaut kādas atkarības no cita paralēlā darba uzdevuma, tad tas darbs gaida. Protams, mēs viņu nevaram likt produkcijā, jo viņš strādās nepilnīgi. Bet tiklīdz kā ir tāds gabals, ko var iezīmēt, ka tas ir liekams autonomi produkcijā, obligāti liekam. Neko negaidām. Brīnišķīgi. Es zinu, ka būs tikai labāk un ātrāk. Tehnoloģija piespiedīs. Tā teikt, noslēgumā. Kur jūs redzat, kur mēs ejam vai ko Latvijas sistēmu lietotāji tagad varēs sagaidīt? Varbūt ne nākamajos 5 gados, bet nākamgad vai pēc 2 gadiem, kas tāds interesants top, kam ir plānot lielā palaišana tuvākajos gados? Manā iestādē laikam interesantākais projekts ir digitālais maks. Eiropas digitālais maks, kuru mums nosaka ieviest Eiropas regula, bet nebūtu regula. Es domāju, ka maks pats par sevi arī tiktu radīts, jo tas ir cilvēkiem vajadzīgs, lai viņam mobilajā telefonā ir klāt visi savi dokumenti, tie būs digitāli dokumenti, visi tādas apliecinājumi. Apliecinājums par to, ka man ir kaut kāds status, nezinu, tur daudz bērnu ģimene, vai tur invalīds, vai tur man līdzi ir medību apliecība, kas ir elektroniski maciņā. Un visi citi dokumenti, kā arī viss tad varētu, piemēram, pa Eiropu šo maku varēs lietot, nenēsājot līdzi maciņu ar īstiem dokumentiem, jo Eiropas Savienībā digitālais maks nosaka regula, kad maciņš ir jāpieņem visās Eiropas Savienības valstīs. Un nākamais solis ir digitālais eiro šai maciņā. Tas jau ir tādā periodā jau 3+ gadi. Protams, sākumā to maciņu ir jāuztais. Mums šogad ir paredzēts, ka mēs gada beigās varētu sasniegt MVP ar maciņu, kas ir Nē, es tev nevaru pateikt tehnoloģijas, jo par tehnoloģiju izvēli es tev pastāstīšu vakariņu laikā. Domāju, ka tev būs interesanti uzzināt. Mēs esam jaunu konceptu izdomājuši, kā notiks izstrāde. Jā, bet decembrī gaidām, ka būs MVP ar personas identitāti un vecuma apliecināšanu. Un Kists kaut ko jaunu plāno palaist? Jā, mēs strādājam, transformējam pie valodu tehnoloģiju platformas vairāk par tādu MI līmeni, bet mana tāda vēlme ir nodrošināt, lai citām iestādēm ir vieglāk ieviest šos risinājumus savās sistēmās. Ne tik daudz domāt par tādu starpslēni, bet tik domāt par to risinājumu galu, par to, ko darīt, nevis kā tas tiek darbināts. Un kultūras jomā, protams, ka mums arī ir daudz pakalpojumu, jaunas atsvaidzinātas vides. Un, protams, mūsu mērķis ir radīt tos labākos pakalpojumus iedzīvotājiem, kas ir prasīgi un varbūt mūsu labākie klienti, bet vienlaikus, protams, ka prasīgi. Un mums jādomā par to, kā padarīt to labāk un ērtāk visiem kopā. Mēs arī esam pieteikušies rindā uz Jāņa jauno valodu tehnoloģiju, jo Latvijā LV viņi plāno izmantot. Jā, tātad valodu tehnoloģija būs kā komponente no Latvijā LV. Tas ir tāds vēl viens lielais jaunums. Brīnišķīgi, ļoti pozitīvs skats nākotnē.
Paldies par skatīšanos. Paldies. Un paldies jums! Paldies! Paldies.